Man aiz muguras redzēt traktoru Fendt 1050 Vario. Tradicionālā tipa traktors ar reāliem 517 zirgspēkiem. Vācu inženieri izstrādāts un Bavārijā ražots traktors, kurš tirdzniecībā jau ir nepilns 2 gadus. Šo nepilno 2 gadu laikā esam veikuši daudz testus ar ļoti pozitīvām atsauksmēm, tāpēc ar šī video palīdzību vēlamies tās nodot arī jums. Patreiz atrodamies Jaunpils pusē, saimniecība Joža laukā. Pirms nedēļas šeit kulti kvieši un mērķis ir kvalitatīvi šo te lauku sadiskot. Tātad īspēr traktori, bezpakāpju Vario transmisija ar spēcīgu Vācijā ražotu MAN dzinēju. Šī kombinācija Fendt lietotājiem jau ir zināma no iepriekšējiem modeļiem, taču konkrētā gadījumā ir divas lielas atšķirības. Pirmā atšķirība ir tā, ka izstrādātā jaunā Vario drivetrain transmisija ir pielāgota tieši šādai jaudai un visas 517 zirgs spēj novadīt līdz zemei. Otrais lielais jaunums ir zemapgrieziena MAN dzinējs, kas principā maksimālo jaudu un maksimālo griezi nodrošina pie nelieliem 1450 apgriezieniem minūtē. Vēl viena iezīme, kas raksturo zemapgriezienu dzinēju, pie 40 km stundā transporta ātruma tie ir nepilni 1000, ir precīzāk 950 apgriezienu minūtē. Konkrētais traktors aprīkots ar Vario Grip riepspiedienu kontroli, kas sniedz iespēju lietotājiem mainīt spiedienu, gan to ielaist riepās, gan izlaist ārā traktoram esot kustībā. Amplitūda ir 0,8 bāri līdz 2,5 bāriem. Kam tad tas ir vajadzīgs? Plakana riepa tā mums sniedz iespēju gūt lielāku saķeres laukumu, kas vienlaicīgi samazina spiedienu uz augstu un samazina izbuksēšanu. Mums ir opcija no 0,8 bāriem, kas būtu darba spiediens, nepilni 5 minūšu laikā pacelt spiedienu riepās līdz 1,3 bāriem, kas būtu iespējams piemērot spiediens transporta darbiem. Pretējā gadījumā, ja ir mīkstu riepu braucam transportā, tad ir liela pretestība un tiek bojāta riepa. Šajā testā izmantosim arī Vario gaidu sistēmu, kas jau vairs Latvijā nav nekāds jaunums, taču 9 metrīgus diskus vilksim ar precizitāti 2 cm, kas mums arī nodrošinās šo te lielo ražību, lielos hektārus stundā. Fendt strādās kombinācijā ar Valdeštat karjeru 950 diskiem. Disku agregāts, kam priekšā ir divas disku rindas, tālāk ir šļūts un aizmugurē veltnis. Reālais darba platums 9 metri, ko mēs arī ieliksim traktora GPS sistēmā. Ko mēs ar šo video vēlamies parādīt? Protams, to, cik skaisti un eleganti šis traktors izskatās darbā, bet vēlamies likt uzsvaru uz tādām reāli izmērāmām lietām, kas būs degvielas patēriņš, to mēs izteiksim litros uz hektāra un, protams, ražību. Ražību izteiksim apstrādājamie hektāri stundā.